Dakar Rally Raid 9th stage. Participants took 565-kilometer long distance from Chile, port city Antofagasta, to farmer capital city Iquique. Hey, the course is headed in your direction. Have two seconds for Sebros. Trešajā desmitniekā, tātad 25. vieta, Antals Menisovs šobrīd kopvērtējumā atrodas 23. vietā, kas ļoti priecē, un savā klasē, kas atrodas 7. vietā, un šobrīd sāks ir cīņa par vietām, un mums tātad galvenais uzdevums ir dabūt mūsu komandas līderi Antals Menisovs 15. kā sanāks, nezinu, bet 2. desmitā noteikti. Protams, ka finišēt šajā satnesībā ar abām ekipāžām, kas vēl palkuši krasē. Šobrīd galvenais pilotēm ir braukt savā tempā, jo visas ekipāžas ir sagurušas, un šobrīd ļoti svarīgi būs tieši sportisti paši fiziskā sagatavotība, jo, kā mēs redzam, tempi krīt, jo daudziem sportistiem, daudzām ekipāžām, kad mums tā nav gatavojušies šīm satnesībām, tā kā Antons Menisovs ļoti labā formā, Ilja Kuzmicovs varbūt netika labā, bet cerēsim, ka abi divas ekipāžas pirmkārt sasniegs finišu, otrkārt izpildīt arī mūsu plānu. Re Auto Club team on 9th stage performed very convincingly among the best 30 participants. Very successful was Kuznetsov crew, after failing in previous stages could improve their positions. Kuznetsov in 9th stage took 25th place, in overall 49th place. In 9th stage Melnikov lost only 2 minutes and was on 26th place, in overall 23rd place. In overall, after 9th stage, in first place is Stefan Pederhansel with Mini, second place Gordon, and on third place Polish driver Holowczyk.